Man ir bijuši klienti, kuriem pieaugušā vecumā uzstādīta autiskā spektra vai arī uzmanības deficīta diagnoze. Lielākā daļā gadījumu šeit runa ir par sensoro jūtīgumu, kas tiek saukts par saņemto impulsu apstrādes grūtībām, ja, un kā atsevišķa diagnoze netiek uzstādīta. Un mana žurnālists pieredze ļauj man izvirzīt hipotēzi, ka tā saucamā ekstrasensorika, jeb transsensorā jūtība, ir dziļāka, niansētāka sensorās jūtības pakāpe, ja, līmenis. Un tas man ļauj arī saprast, ka sensorā jūtība nav grūtības. Tas ir pieredzes trūkums dzīvošanai ar šo niansēto, jūtīgo, fizisko un enerģētisko maņu funkciju. Tāpēc es uzskatu, ka primāri tā ir jāuztver nevis kā slimība, bet kā funkcija, kā funkcionē cilvēks. Un kādam šī funkcija ir izteiktāka, kādam mazāk izteikta. Un tāpēc primāri šeit būtu vajadzīga izpratne par to, kas patiesībā ir cilvēks un kas patiesībā esmu es, kā es funkcionēju. Tas nosaka to, kā cilvēks veido attiecības, kā realizējas, kā izglītojas un pie kā cilvēkam ir jāpastrādā, lai viņš sev neatņemtu šīs iespējas un arī neiznīcinātu savu pašvērtējumu, lai varētu realizēties atbilstoši savai funkcijai.